Trešā kursa students Edgars ar lielu interesi apgūst automehāniķa iemaņas. Puisis šādu profesiju izvēlējies, jo uzskat, ka šīs jomas speciālisti šobrīd pieprasīti darba tirgū. Labiekārtotajās un moderni aprīkotajās telpās darbs rosās īpaši labi, jo Edgaram mācībām ir pieejamas jaunākās autodiagnostikas tehnoloģijas. Tas ir ļoti svarīgi, tāpēc ka jauniešiem vajag iemācīties strādāt ar jaunāko tehnoloģiju, kas tagad ir daudzos autoservisos. Arī citās augstākajās izglītības iestādēs šobrīd notiek aktīva Eiropas struktūra fondu apguve. Malnavas koledžas direktors redz Latvijas nākotnes attīstību tieši šādās ārpus Rīgas esošās mācību iestādēs. Ir pienācis pēdējais laiks pacelt to līdz Eiropas līmenim, jo pretējā gadījumā tos audzēkņu skaits, kas mācīsies, aizvien samazināsies. Melnavas koledžai šogad aprit 90 gadi. Jāteic, šogadu laikā tik vērienīgus darbus koledžai par saviem līdzekļiem nebija iespējams veikt. Pārmaiņas koledžā motivē studentus cītīgāk apgūt savu profesiju. Es domāju, ka interese krietni ir pieaugusi. Viņi arī ir pielikuši savu roku šo telpu iekārtošanā. Mēs visi zinām, ka audzina ne tikai skolotāji vecāki, bet audzina arī tā vide, kurā studenti un audzēkņi mācās un dzīvo. Melnavas koledžas direktors ir pārliecināts par savas mācību iestādes pastāvēšanu, jo arī pirms iestādes modernizēšanas viņš nevarēja sūdzēties par audzēkņu skaitu. Šobrīd koledžā profesiju apgūst vairāk nekā 500 jauniešu.